Tikai otrā diena video domāju dzirdamai grūzes, kad es gribētu klausot sveicināt Zikrītam un Annai. Robert, jā. Līdzbus, fantastisks, paldies brājiem Mabelēm, un super spēcifekts, tīmam, kad būs gatavs gaidīt dziesmi, nevis par sliktām lietām, bet par labām. Es šo dziesmu uzrakstīju kā pēdējo no sliktiem. Minorā, jā. Ar domu, ka mums jāsāk mainīt pašiem sevi. Nevis norādīt uz citu kļūdām. Klipā būs daudz alkohola, daudz sieviešu, daudz mašīnu. Blinks! Blinks! Blinks arī būs. Skatāmies klipu? Skatāmies klipu, jā. Jo,